Re! Viss ēters ir te! Un jaunākam nedēļā ar balsojumu Saeimā varētu tikt atlaista Rīgas doma. Pašvaldības atlaišana atbalsta arī partiju KPVLV, kas līdz šim savu viedokli precīzi nebija formulējusi. Un turpina Madara Līcīte. Likuma projektu pirmajā lasījumā vairums KPVLV deputātu balsoja pret Rīgas domas atlaišanu. Kopā ar citām koalīcijas partijām par likuma projektu balsoja tobrīd vēl frakcija esošie deputāti Artus Skaimiņš un Aldis Blumbergs, kam sekoja abu izslēgšanu no frakcijas. Tagad vairākums savu viedokli esot mainījis. Tagad ir arī Rīgas domas mērs atzins, kad viņi nespēja sastādīt Rīgas budžetu un mums ir jāstrādā iedzīvot interesēs. Komisija norēdīja opozīcijas priešlikumus neļaut Rīgas domas administratoriem, kuri tiks iecelti pēc domas atlaišanas, savienot darbu pašvaldībā un ministrijā. Pašvaldības pagaida administrācijas vadītājs līdz ārkārtas vēlēšanām varētu būt varam valsts sekretārs Edvins Balševics. Šiem cilvēkiem savas pamatdarba nav ko darīt. Un viņi līdz ar to var diezgan mierīgi veltēt savu laiku tam, lai vadītu Rīgas domu. Saeimas juridiskā biroja pārstāvis sēdē brīdināja, ka pastāv risks zaudēt Satversmes tiesā, jo pat labam nav likuma pārkāpuma, par ko doma būtu atlaižama. Dokumentā norādīts, ka pašvaldība nepilda savas funkcijas saistībā ar atkritumu apsaimniekošanu, taču Saeima juristi ieskatā šo jautājumu jau atrisināja, pieņemot attiecīgus grozījumus atkritumu apsaimniekošanas likumā. Ja šis likums tiktu pieņemts un viņš tiktu apstrīdēts Satversmes tiesā, iespēja, ka viņš tiktu atzīts par neatbilstošu Satversmiem likumiem ļoti augsta. Plānots, ka Rīgas domas ārkārtas vēlēšanas notiks 2 mēnešu laikā pēc likuma spēkā stāšanās, kas varētu būt māja sākumā. Taču datumu var mainīt vēl opozīcijas mēģinājums savākt parakstus grozījumu neizsludināšanai. Madara Līcīte, Jože Pickis, Latvijas televīzija.